Labdien! Dienu! Mans vārds ir Dita Rietuma. Es esmu Latviešu biedrības valdes locekle, bet arī koncepta Baltu saules modelis autore, ar kuru mājaslapas iesāku šo video sekvenci. Latvijas republika.info mājaslapa, kur atrodas zinātniskas koncepts. Tautvaldības atguvēja. Un šodien es vēlējos parunāt par jautājumu tautsaimniecība un tautvaldība. Jo mums ir tāds ģeniāls tautsaimnieks kā Kārlis Balodis tautā. Latvijas Kārlis Balodis radīja īstenībā pastāvošo pasaules iekārtu ekonomisko. Lielā mērā viņš bija viens no tiem konceptuāļiem, kuri iespaidoja visas pasaules ekonomisko sistēmu. Un, protams, ir tīpaši mūsu kontinentā, 100 gadu atpakaļ. Šogad 20. jūnijā viņam paliks 151 gads. Un, jā, starp citu, viņa semināru par viņu veidoja arī Ivars Brīvers, profesors Ivars Brīvers. Un tos es safilmēju, viņi atrodas kanālā Free Latvia. Tas bija kādu gadu atpakaļ. Ja jūs paskatīsieties, atradīsiet YouTube. Un Kārlis Balodis ir būtisks mums šodien ļoti, ļoti, jo mums Latvijā ir kā vēl nekāda nepieciešama īpašumu tautsaimnieciskā reforma, zemes un banku reforma, finansiālā reforma. Un ir tāds jauns cilvēks, Ivars Prūsis, kurš ir izdevis šo grāmatu ar Kārļa Balodža darbu apkopojumiem. Un tas ir vienkārši izcils darbs, kurā ir apkopoti 7 Kārļa Balodža darbi un ar profesoru Ivaru Brīveru priekšvārdu. Un Kārlis Balodis īstenībā ir tas konceptuāls, kas noturēja Vāciju cauri Pirmām pasaules karam, lai tā galīgi nebūtu badā, viņš sakārtoja tur lietas, tīri ekonomiski. Un Kārļa Balodža darbs izmantoja arī Krievijas revolucionāri un arī Austrijas un Šveices ekonomikā viņš ir piedalījies ļoti aktīvi. Un, protams, Latvijas brīvvalsts laika izcils darbinieks ir Kārlis Balodis. Iepazīstoties ar šo kopsakojumu, sakopojumu, šeit man radās uzreiz jautājums par to, par pašu virsrakstu arī, ja? Tautsaimniecība, kas tas ir? Kā tā tautsaimnieko? Un ekonomiskā politika, abi vārdi ir ļoti moderni vārdi. Un
Īstenībā šīs lieliskās analīzes, kuras izdara Kārlis Balodis, tomēr ir jautājums. Kā citas mērs tam panākumiem tajā tautsaimniecībā? Ja mēs paskatāmies uz latviešu ģimenēm, tad ja mēs neņemam, kā tagad moderni izmanto IKP par labklājības parametru, bet demografisko situāciju, tad varētu gan teikt, ka pirms Kārļa Balodža laikos, pirms viņš uzsāk savu darbību pasaules ekonomikā, spriežot pēc demografiskajiem datiem, tad šī veida analīze nenesa pārāk lielu ieguldījumu, jo mūsu tautai ziedu laika ģimeņu jautājumā bija īstenībā pirms visiem kariem, ja? Kad ģimenes bija vislielākās, kad bija tik dižas ģimenes, ka sešu bērnu ģimene bija maza ģimene. To ņemot vērā, tomēr iedziļināsimies šajā darbā. Jo šeit ir izskatīts ļoti struktūrāli klāsts, kā analizēt tautsaimniecības parametrus. Un tos nesakārtojot, mums neizdosies sakārtot mūsu tēvzemīti. Viņš ļoti vēsturiski apskata, ļoti skaisti vēsturiski apskata vispār pirms mājas tirzniecības un reizē ar to attīstās, kas vispār ir ekonomiskais sadales instruments. Te viņš piemina, piemēram, sešus pirms tirzniecības. Dāvāšana, laupīšana, soda maksāšana, nodevas mēsli, atlīdzība par izpalīdzēšanu, spēles vinnesti. Dāvana ekonomika, tas arī būtu veids, tīri tūkst latviskai dzīves ziņai. Viņš pievēršas arī Romas tautsaimniecībai, ja nu to vispār var saukt par tautsaimniecību, bet tas modelis jau ir romieši, kā zinātnēs tautsaimniecībā bija grieķu skolnieki. Un starpība tik tā, ka tie apgājās nežēlīgāki ar vergiem. Lauksaimniecības vergus pa nakti labprāt pieķēdēja. Un kāpēc mums ir Romas likumdošana tagad? Tas ir ļoti interesants jautājums. Jūs pārzinat, ka mūsu likumi ir Romas likumdošanas pamats izmantots tiem. Un šeit ir lūdzu grāmata par vērtību, ja? Zviedriski gan. Šeit ir, viņai ir vēl trešā daļa. Šeit ir tikai divas no trīs. Un šī tā tad ir no 1500 līdz 1800, tam šitā, no 1800 līdz mūsu laika, verdzības laikiem, ja? Jo verdzība ir tas, ko mums nav izdevies izbēgt. Mēs esam tajā ieslīdējuši atpakaļ. Un lai izveidot brīvu cilvēku vidi un tikumīgu dzīvošanu, paskatīsimies, ko mums piedāvā Kārlis Balodis.
Viņš iesaistās analīzē par brīvo konkurenci kā tautsaimniecības regulātoru. Viņš to šo Ādama Smita postulātu izskata, bet galu galā viņš tomēr nonāk pie slēdziena, kas iesaka nacionalizēt daļu lauksaimniecības un rūpniecības uzņēmumu. Bet ne visus ražošanas līdzekļus, tikai tos, ko izmanto pārtikas, apģērba, būvmateriālu ražošanai, kā arī valsts ēkas, transporta un sakaru sistēmu. Toties mēbeļu ražošana, ēka celtniecība, grāmatu ražošana un citas jomas varētu palikt privātu uzņēmēju rokā. Valodas gribēja, lai fiziskā darba strādnieki saņemtu 2/3 līdz 3/4 no nacionālā ienākuma. Un jāatzīmē, ka valodas cerēja, ka līdzinējie privātīpašnieki, jo sevišķi lielīpašnieki paši no sevis labprātīgi atteiksies no savām privilēģijām un atdos valstī savus īpašumus pret atlīdzību. Un šī ir Baloža pieejas principiāla atšķirība no marksistiem un bolševikiem. Citēsim viņu izvirzīto tēzi pilnībā. Tātad mums ir jāatsakās no briesmām, kas satrauc ikvienu, pat vismiermīlīgāko pilsoni un pārvērš to par niknu ienaidnieku. Jāatsakās no ražošanas līdzekļu ekspropriācijas bez atlīdzības. Pēc manām domām nepieciešams, lai ražošanas līdzekļi pārēj valsts rokās notiktu uz ļoti liberāliem noteikumiem, uz tādiem, kas izdevīgi īpašniekiem. Varbūt maksāt mūža renti tādā apjomā, kas atbilst īstam ienākumu nodoklim, pieļaujot ļoti mazu mantas apjomu dzēšanu, piemēram 0,1% gadā, vai arī nelielu mantošanas nodokli. Runājot par lauksaimniecību, Balodis uzskatīja, ka būtiskākais jautājums ir, cik daudz darbspēka ir nepieciešams racionālai lauksaimniecībai. Un te nu viņam cipari ir visnotaļ šokējoši, jo viņš atklāja viņa secinājumu visus matemātiski parametrus liekot kopā bija tādi. Viņš vēlējās ieviest tikai dažu gadu darba periodu ikvienam cilvēkam. Visā savā dzīvē cilvēkam vajadzēja strādāt tikai dažus gadus. Un to viņš sauca par Nacionālo darba dienestu jauniem cilvēkiem. Vīriešu dienestā valsts uzņēmumos tiktu iesaukt 17 gadu vecumā apmēram uz 10 gadiem un sievietes 15 gadu vecumā uz 7 gadiem. Pēc izdienēšanas katrs vīrietis apmēram no 26-28 gadiem un katra sieviete apmēram no 22 gadiem būtu tiesīgi saņemt pensiju līdz mūža galam. Opa! Lūdzu! Veidojiet ģimenes, audziniet, jums vairs nav jāpiedalās valsts
un sabiedrības atbalsta darbā, ja? Jūs tagad varat mierīgi veikt bērnu audzināšanu vai arī kaut ko citu. Pensijas būtu pietiekami lielas, tās sektu dzīvē nepieciešamos izdevumus. Balvožu uztverišāds obligātais nacionālais dienests būtu nepieciešams arī, lai valsts varētu uzkrāt līdzekļus nacionalizēto uzņēmumu apmaksāja to bijušajiem īpašniekiem. Tas arī tur būtu pietiekoši. Vēl man likās ļoti interesants fakts, ka viņš uzskatīja, ka tās sfēras taisni, kurām vajag būt valsts pārziņā, monopoli viņš sauca. Krasti atšķirās no patreizējās mūsu situācijas. Viņš uzskatīja, ka viņš runā par daudzvielu monopolu. Lielus ienākumus valstī mūsu apstākļos bez lielas iedzīvotāju masas sarūktinājumu var dot tikai daudzvielu monopolu. Un kādi tad nu, tie būtu? Runa iet par miltu monopolu. Nepieciešams balto miltu monopols, lai neievestu kviešus, lai tie tiktu ražoti šeit. Tāpat cukura monopols. Kurš būtu ievedams nevis, lai valsts uz cukuru būtu virspeļņa, bet lai tā mūsu zemkopiem arī turpmā garantētu. Labas cukura biešu cenas un reizē iedzīvotājiem lētu cukuru. Tāpat runa iet par, protams, par atkarību izraisošo vielu tirzniecības monopolu valstī. Un apspriežot finanses, tiek runāts arī par mežu izciršanu ārkārtēji. 10% mežu izciršanu valsts līdzekļu sagādāšanas nolūkā. 10%. Aprobežotā mērā jau no valsts varētu sagādāt līdzekļus, pārņemot atpakaļ ārzemju bankās ieguldītās valūtas un izlaižot par tikpat daudz valsts kases zīmes. Tas ir, ja šādu līdzekļu sadabūšanu notiek ieguldījumos, kur pelna atmaksā absolūti droši un kur nepieciešama visa zemes ražīguma pacelšanas labā. 495. labs pus. Jāpiezīmē vēl ļoti būtiski tas,
kad Kārlis Balodis negāja skolā. Viņš nesēdēja klases solā lielāko dienas daļu, kopš bērni gājas. Viņš uzauga laukos pie dabas. Un ģimnāzijas eksāmenu viņš nolika ņemot privātstundas pie kādas vācietes. Viņš apguva gudrības un tālāk Protams, cik var saprast, viņš iekļuva jezuītu izglītības sfērās vienās no vis ietekmīgāko jezuītu tīkliem, kur arī viņš varēja savu talantu izkopt un apgūt šīs tam laikam, konceptuāli, globāli manifestējošās zināšanas un kļūt par vienu no šiem liela autoriem pasaules vēsturē. Tāpēc silti iesaku iepazīties ar šo grāmatu. Un mums tagad ir jālēmj latviešiem, ko tam mēs darām. Vai mēs atstājam mūsu tēvzemi, svešzemju, interešu rokās, vai kļūstam paši šeit pie saimniekiem un īstenojam satversmes otro pantu, kurā vara pieder beidzot mūsu tautai. Un interesanti, ka viņš raksta arī par to muižu laiku. Un muižu laikā efektivitāte lauksaimniecībā muižā ir 20% augstāka nekā kooperatīvā. Un man ļoti patika tur viena tabula, kur viņš apskatīja, cik daudz cilvēku paēdina uz hektāru atkarībā no kāda veida saimniekošana izraugās. Tur bija tā, uz 100 hektāriem, tāda tabuliņa uz 100 hektāriem, kur ir. Tātad. Atkarībā no tā, cik liela ir saimniecība, vai punduru saimniecība līdz 2 hektāri, vai sīk saimniecība līdz starp 2 un 5, vai vidējā saimniecība 5 līdz 20, vai no 20 līdz 100 hektāriem, vai virs 100 hektāri. Ja? Cik tur ir darba spēks vajadzīgs? Vai cik vīrieši un cik sievietes? Un cik kopā? Ja? Un... Viņš ieteica izmantot šīs lielsaimniecības, jo pēc viņa aprēķiniem atšķirībā no punturu saimniecības uz 100 hektāriem vajag 125 cilvēki, ja, lai apsaimniekotu to. Tas sanāktu 50 punturu saimniecībās vai 125 cilvēkus, lai tās apsaimniekotu. Ja. Tad vienā 100, no 20 līdz 100 hektāru saimniecībā vajag tikai 7.
un virs 100 hektāru 12. Ja? Viņš redzēja to efektivitāti lielsaimniekošanā. Bet te vēl ir jāpiebilst, kad ja mēs salīdzinām to 50 punduru saimniecību ar 100 hektāru, virs 100 hektāru, cilvēku skaits 125 un 12, ja? Kur tad tie 113 cilvēki, kas nestrādā vairs lielsaimniecībā, bet kūst to ražu tādu pašu, te ir tā aplēsts, ja? Ko tad viņi dara? Jo mūsu apstākļos jau tieši tā ir sanācis, ka cilvēki vajag maz, lai varētu paēdināt. Jo ir viss šī pasakainā tehnika un tehnoloģijas un metodika agrārā. Bet tā nu ir bēdīgi sanācis, kad saņem jau to labumu no tās efektivizācijas. Kādi tie peļņas guvēji, ja, kuri nedalās ar šo labumu, ar tiem 113, kuri palika bez zemes darbiem. Ja. Un tikai tie 12 strādnieki uz zemes saņem vēl aldziņu, bet tie 113 ir palikuši bez maizes, bez pajumtes, un kā mums Latvijā aizbraukuši ārzemēs pēc sviestmaizes. Ja. Tur ir tā lielā problēma, ka tā resursu sadalīšana nav sakārtota. Un visa šī mūsu tehnoloģija un efektivizācija un modernizācija un visi šitie mobīlie mūsu komunikācija neticamā efektivitāte. Ja? Nav nākusi par labu mums, lai mēs no tā gūtu mieru un labklājību. Bet ir radījusi tikai stresu, izmisumu un nabadzību, kredītu jūgu. Ja? Un tāpēc mums ir atkal laiks, kad mums ir vajadzīgas lielas reformas, jo mēs tā nevaram vairs dzīvot un mēs tā nesamierināsimies dzīvot. Jo mums, latviešiem, ir diži tauta. Mēs mākam uz zemes un dabā dzīvot un būt dievišķā līdzsvarā. Mēs zinām, kas ir mūsu un kas mums pienākas. Un šī zeme ir Dieva dota mums. Un mēs uz tās labklājīgi dzīvosim. Un Latviešu biedrības mājaslapā labie.lv jūs varat atrast taktikas komisiju apakšlapā Andreja Lucāna darbu par agrāro reformu 30 hektārniekiem un brīvzemniekiem, kur 60 tūkstoši cilvēkiem ir piedāvāts projekts. Un tāpēc mums ir jāatgūst finansiālā struktūra pārvalde, kur mēs varam paši pārvaldīt savu centrālbanku. Tautai ir jāpārvalda savu centrālbanku, citādi valsts nepastāv. Ja mums šī gadījumā ir noticis tā, ka mūsu Latvijas banka nav mūsu centrālbanka, bet ir Rotšildu Latvijas banka, kur pārvalda viņu, un citas struktūras ārzemnieku, kas vispār nemaz nav pilsoņš šeit, ja? Tad mums ir jāsaprot, ka šī valsts nav valsts, tā ir šo ārzemnieku korporācija. Ja? Bet mums ir tas, ka mums ir šīs valsts ilūzija tomēr. Pieķersimies pie tā, kā pie labumiņa. Un restaurēsim, padarīsim šo ilūziju par īstu valsti.
To var izdarīt ar baltu saules modeļu palīdzību, rekonstruējot visus parametru vērtību parametrus. Ja? Varas vērtību parametri. Viss ir jāsakārto, visi 14, mīloši, cienīgi. Dievišķā saskaņā. Lai jaunieši var atkal atgriezties pie dabas, pie zemes, veidot lielas ģimenes. Un lai Dievs dod, ka mēs to varam izdarīt, izveidojot stipru Latvijas nāciju, kur mēs slēdzam loku ar citām tautībām, kas šeit mums ir lojāls, lai mums būtu viena stipra nācija uz kopīgās mājas Latvijā, lai mēs te varam diet un dziedāt, kā Latvijas himnā ir teikts, un ne tikai latvieši, bet arī citi, kas latviešiem lojāli. Un lai tāda kārtība ir arī citās zemēs, Un tad dievišķais padomiņš būs pārklājis mūsu māmiņu zemi. Un beidzot būs miers un mīlestība. Lai tas mums izdodās. Un liels paldies Kārlim Balodi par mantojumu. Nodosim to mūsu bērni un mazbērni. Lai to... Lai šīs ķēžu rāvēja ķēdes beidzot plīst. Lai šīs noliektās galvas beidzot tiek slietas. Un lai mūsu ļaudis vairs nav uz ceļiem. Lai māte Daugava dzird mūsu laimes dziesmas, lai auglība šai zemē valda, lai topa.